Putain, c'est pas fait. Mas eles são leitos lá com nós. Fica os mesmos ali. Runājam ar tevi par to lietu. Jā, nē, man ir kāpēc es arī strādāju no pieķi un kaut ko jāatrimēt. Jā, tā es esmu kaut ko sveišu, ko sveicu, ko sveicu. Man ir šķiet, ka roku šitā būtu, ka tev sānis pēc. Mm-hmm.
kā visādi šitādas parādām. Viņš tāds gribēja? Nu, nē, viņš varbūt tāds izmantos, ja padomā, tur ir tā, ka cilvēki profils un labi kaut kāds aprast, un kaut kāds šitādas. Jā, labi. Ja netaisīt, piemēram, forši kaut kāds izmēs dažas un tādas dūmas. Mēs tā ir solītāk, ok? Man to ir vēl un mazīni solītus tur. Jā. Ir teņiņi tuvāk sev to visu. Tā augstāk, vai tu redzētu? Jā, man tu varētu tā. Es vēlreiz bez šitā augstā pamēģinu, ko? Forša šitas. Tā, kā mēs vēlreiz? Varbūt tā, nu, kad vienu varbūt būs augšā. Es maiju. Pamēģinu vēl šitādas. Gan šitādas, gan šitā, gan šitā. Tā solīt maz nepakaļ. Tagad pār grūbi. Labi. Esmu gatava. Es tikai tie rocini. Paņemt, nu, šitā rocina savu. Mēram tā iebiesties, kā tas mainīt. Labi. Labi. Tā, es pagriezīšu 3, 4. Forši. Tagad es skočēšu līdz šeit, paliec. Tā.